Re, viss ēters ir te! Jā, un var uzskatīt, ka Baltkrievija de facto ir zaudējusi savu suverenitāti, tā šodien sasauktajā attālinātajā preses konferencē atzina ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Tāpēc Latvija tuvāko gadu laikā plāno investēt papildu līdzekļus Latvijas-Baltkrievijas robežas stiprināšanā, tā atzina ministrs. Pie tam, ja mēs vienu brīdi runājam par Baltkrievijas robežu, un, protams, ka mums ir labāk attīstīt Krievijas robežas infrastruktūru, tad mums ir jāskat šobrīd faktiski gan Krievijas, gan Baltkrievijas robežu kā viss viens. Mēs redzam, ka de facto Baltkrievija ir zaudējusi savu suverenitāti. Mums ir jāsaprot, ka mums faktiski ir viena gara robeža ar ļoti agresīvu valsti. Tuvākie gadi ir tie, kur mums vēl ir ļoti daudz jāinvestē robežas infrastruktūrā, ne tikai žogā, bet arī video novērošanā, mūsu robežsardzes attīstībā. Tas ir pirmais darāmais darbs.